Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos no Jesajas grāmatas 55. Nodaļas, kur no 10. Panta ir tā rakstīts. Jo kā līst lietus un sniegs krīt no debesīm, un turp vairs neatgriežas, bet gan veldzē zemi, uzplaucē to un diedzē, dod sēklu sējējam un maizi ēdājam, tā būs ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes, un nenāk pie manis nepiepildīts, bet gan dara, ko es esmu gribējis, paveic to, kādēļ es to sūtījis. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un lūdzam svētību uz Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kādā savā rakstā pāvests Francisks saka, daba ir kā dārga grāmata. Vēl vairāk daba ir pirmā vieta, kur Dievs atklājas. Daba ir Dieva atklāsmes vieta, pirmā Bībele. Raugoties svēto rakstu stāstos, kuri vēstī par laiku, kad svētie raksti vēl tikai tapa, tas tiešām tā ir, ka Dievs cilvēkiem atklājās dabā. Tuksnesī starp pēkšķu krūmiem, Jēzus dzīvoja starp zvēriem, pirms izvērs savu darbošanos cilvēku vidū, un arī pēc tam viņš neatrāvās no dabas, bet bieži sprediķoja dabas līdzībās, devās viens dabā vienatnē. Kurš uz dabu raugās kā uz Bībeli, iegūst citādāku skatu uz Bībeli, uz to Dievu atklāsumu, kas atrodam tajā, šajā grāmatā. Jo ar Bībeli mēs, rietumnieki, bieži apiejamies tāpat, kā apiejamies ar dabu. Tāpat kā dabā mēs raugāmies kā vērotāji, apiejamies ar to kā ar objektu. Nerat ar Bībeli rīkojamies līdzīgi. Skatāmies uz to, no malas. Kā tādi vērotāji, turisti, zinātnieki, reiķinātāji, vērtētāji. Mēs analizējam un interpretējam tās stāstus, tāpat kā viens mūsdienu biologs kataloģizē un līdz molekulāram līmenim izpēta visu dabā. Bet šādi rīkojoties gan viens, gan otrs paliek ārpus tā, ko viņš pēta, par ko viņš runā, ko viņš interpretē. Tad mūsu skats paliek vienpusīgs, jo tačiem stāstiem nav saistības ar mums. Tad viņi neko neizdara ar mums. Ja mēs kļūstam gudrāki, zinošāki, zinām, kā uz to visu var paskatīties arī no citas puses, bet vai kļūstam izmainīti, vai kļūstam pārvērsti? Kad mēs Dieva vārdu dzirdam un uzņemam, mēs patiesībā paši kļūstam par daļu no tā. Līdzīgi tāpat kā, kad aizējam dabā, tad kādā brīdī apjaušam, ka esam daļa no tā, kurā esam. Bet būt par daļu nozīmē miedarbību, atvērtību, savienošanos ar citām daļām. Katra daļa tāpēc jau ir daļa, ka tā ir ieausta un savienota ar visu pārējo, kas ir tajā lielajā veselumā. Kad koks aug, vai gadalaikiem mainoties mainās, nu ne taču neviena koka daļa, neviens zars nepaliek šķirts no šiem pārmaiņu procesiem, kas kokā notiek. Katrs zars mainās līdz, aug līdz, veidojas līdz. Man šķiet, tieši par to runā Jesajas grāmatā vārdi, kurus mēs dzirdējām. Jo pravietim Dieva vārds nav kāds statisks lielums. Viņš to salīdzina ar lietu, ar sniegu. Pravietim Dieva vārds iekustina un ierosina augšanu un attīstību, pārveidi, mūsos, tāpat kā to redzam arī dabā. Lietus izdara savu darbu un paliek uz zemes,
kļūst par daļu no tā procesa, ko tas izraisa vai turpina. Nu, nekad taču vēl nav tā bijis, ka lietas nolīt, un tad redzēdams, ka nekas neiznāk, ka nekas neaug, zem joprojām savs, lietas novēmta, došos atpakaļ, ja nav, tad nav. Tā nav, tā nenotiek, tas ir absurdi. Lietus vienmēr novīst uz zemes un atstāj pēc. Arī mūsu katra dzīve atrodas nepārtraukta pārmaiņu plūsmā. Viss attīstās, nekas nav pabeigts, nekas nav iepriekš nolēmts. Kā Pāvils to formulē vēstulē romiešiem, visa radība cieš dzemdību sāpes. Mēs vēl tikai topam un esam šīs tapšanas sākumā. Varbūt vēl vairāk mēs vēl tikai dzimstam. Un nav jau tā, ka kopš Pāvila laikiem mēs būtu ārkārtīgi tālu tikuši šajā dzimšanā uz priekšu. Kā vakar dievkalpojumā citēju Ričarda Rora vārdus, mēs joprojām dzīvojam kristietības bērnībā. Arī vēl pēc 2000 gadiem joprojām valkājam savas bērnu dienu drēbes un sandales. Jo ļoti bieži kristietība savas vēsts lielumu, savas vēsts universalitāti, radikalitāti, bieži neapzinās un nesaprot līdz galam, jo atrodas tikai pašā sākumā. Bībele vēstī un ne bez pamata. Un ne tikai kā kādu frāzi vai kādu saudu mums glaimojošu izteikumu, ka mēs visi esam Dieva dēli un meitas, Dieva bērni. Un nevis kādā tālā nākotnē, kad būtu ar savu dzīvi izpelnījušies, būt par Dieva mantiniekiem, jo tieši to jau senajā pasaulē nozīmē būt par bērniem, par kāda bērniem, bet esam jau tagad. Esam jau tagad Dieva bērni. Cits starpā tikai tāda doma, kas ieskrēja prātā vakar pārdomām, Pāvils tajā pašā vēstulē romiešiem tieši uzsver, ka mēs esam Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Un kaut kā aizķēros ar šī vārda, bet tāpēc, ka arī dzīvē nedaudz par to nāks saskarties. Un tas liek domāt kādu savdabīgu domu, proti, nu, stāst par mantiniekiem, kurš mantinieks un kur tas mantojums. Tas stāsts jau aktualizējās tikai, nu, jūs jau ziniet, kad, nu, mēs zinām, kad tas aktualizējās, vai ne? Nu, kad jāsāk skatīties, kas tur atstāts, kurš ko mantojas, tam līdzīgi. Būt par Dievu mantiniekiem varbūt nozīmē, ka tas tieši to arī nozīmē. Lūk Dievs tajā priekšstatā, tajā tēvā, tajā veidā, kā viņš mums sevi atklājas pirms Kristus, vairs nav. Viņa mantinieks ir Kristus, un arī mēs. Lietus ir novijas, lietus vairs nav. Tikko lietus ir saskāries ar šo zemi, tas vairs nav lietus, bet pavisam kaut kas cits. Kaut kas daudz vairāk nekā lietus. Nu, tādā vārdā mēs to ūdeni vairs nesaucam. Mēs vairs nesaucam par lietu to iekustināto augšanas attīstības pārveides procesu. Mēs to saucam pavisam citādā vārdā. Tajā pat laikā lietus pirms saskaršanās ar zemi, ar augiem, ar kokiem bija kaut kas viens, bet pēc šīs saskarsmes sākās kāds kopdarbs, pēc šī brīža, kad lietus iemiesojās, inkarnējās realitātē, augos, saknēs, kokos, zemē, tad vispār tikai sākās tas, kāpēc vispār tāds lietus bija vajadzīgs. Varbūt ar šo iespējams mazliet komplicēto līdzību. Es gribu teikt, ka būt par Dievu mantiniekiem nozīmē patiešām būt par Dievu mantiniekiem. Tā visa lieta tagad ir ielikt mūsu rokās. Kopā ar Kristu mēs esam tādā ziņā vieni paši. Tad es iedomājos, ka varbūt Ričarda Rora doma par to, ka kristietība joprojām daudzjādā ziņā dzīvo savā bērnībā, ir pašā sākumā
ir attīstām arī mazliet tālāk. Jo vai nav tā, ka, ja mēs kā mantinieki esam pašā sākumā, tad varbūt joprojām dzīvojam sērās par tā Dieva tēva un priekšteta zaudējumu, kādu viņš mums sevi atklāja vecajā derībā. Sēras vēl nav pavisam beigušās, tās tik ātri nebeidzās, mēs zinām. Un varbūt izaugšana no šīm sērām arī būs tā izaugšana no bērnības. Jo kamēr ir sēras, varbūt kādi to zina, kamēr ir sēras, neviens mantinieks vēl tā pa īstam nevar un nav arī spējīgs pa īstam sākt darīt to darbu, to aicinājumu, to misiju, kas viņam ir uzticēta. Tikai tad, kad sēras beigušās, kad zaudējumi radītās brūces sadzījušas, palikušas tikai atmiņas un tā izjūta, ka esam no vienas puses zaudējuši kaut ko vērtīgu un dārgu, bet arī, ka šis zaudējums bija nenovēršams, jo arī tas pieder pie Dieva darba mūsos, tad kļūstam spējīgi nedalīt pievērsties tam, kas tagad esam, ieguvuši jaunu kompetenci, jauns iespējas, jaunu ticību, jaunu spēku. Tikai tad mēs tā pa īstam sajūtam, ka tas svētais gars ir izlējies arī par mums, pār mums. Ja ļauts padalīties mazliet ar savu pieredzi, savā ceļā jau no pašiem tā sākumiem, kad nonācu pirmajos saskarsmes punktos ar kristīgo ticību, sāku šo ceļu apzināti iet, man ir bijis jāatzīst, ka daudz biežāk esmu izjūts nevis to, ka tagad nu, visapkārt ir milzīgi daudz dievu, bet es notrādu. No paša ceļa sākuma, ka tā domāju, vienmēr klātesoši ir bijusi kaut kāda tā kā dieva zaudējums sajūta. Kaut kas, ko es tagad nosauktu, varbūt tiešām par sērām. It kā jau pie paša starta tu aptvērtu, tu esi nonācis vietā, telpā, mājā, kopienā, pasaulē, kura joprojām sēro par kaut kā zaudējumu. Un kļūdams par daļu no šīs kopienas un mājām, tās zaudējums arī kļūst par tavu zaudējumu. Mēs esam Dieva bērni. Jau šeit, nevis kādā tavā nākotnē, kad šī pasaule būs pārvarēta. Bet kā saka pirmās Jāņa vēstules autors, mēs esam Dieva bērni, bet vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Vai tas nav interesanti? Kas mēs būsim, kad bērnī būs aiz muguras? Tas tiešām vēl nav atklājies. To gleznu mēs vēl neredzam. Esam tās daļa, esam viena krāsa tajā, viens tonis, viens pavediens, bet vēl mums nav bijusi tā iespēja ieraudzīt to gleznu visā kopumā. Kas tas ir, ko Dievs veido? Kā tas izskatās? Kas atklāsies? Taču, lai kas pēc būtu? Lai cik ilgi vēl šī gleznu taptu? Lai varbūt, cik ļoti mēs būtu pašā sākumā, mēs piederam Dievam un piederam Kristum. Un to apliecina nevis mūsu vājā ticība, un daži pamatā visai neskaidri motivēt lielākajai daļai lēmumu dzīvē, ka mums jānokristās un jāiesvētās. Šad un tad jāatnāk uz baznīcu. Bet to apliecina mūsu pat eksistence. Mēs esam Dieva bērni, tāpēc, ka esam daļa no Dieva radības. Mēs esam Dieva radīti, un tas notika vēl ilgi pirms visām mūsu darbībām, ar kurām uzskatām, ka esam sev piepulcinājuši pareizai pusē. Cilvēks pašā Bībeles sākumā tiek nosaukts vārdā Adam, un tas ir vārda zeme, atvasinājums, Ādams. Tas nāk no vārda zeme. Mēs esam atvasināti no zemes. Esam atvasināti no šīs realitātes, un to mums nekad nevajadzētu aizmirst. Būt Dieva bērnam nozīmē būt arī zemes bērnam. Un patiesībā tas ir viens un tas pats. Un tieši kristiešiem ar to nevajadzētu būt nekādām problēmām, jo mēs taču kā reiz Jēzu Kristu godinam Dievu, kas ir kļuvis par zemes bērnu, iemiesojies cilvēkā, kļuvis par cilvēku. Tāpēc varbūt jo vairāk dīvaini šķiet, ka bieži vien mēs redzam
ka kristīgā ticība nevienmēr ir izpaudusies tādā ļoti lielā tuvībā zemē, pasaulē, šai realitātei, bieži vien visnotaļ alerģiski pret to, kas šeit notiek. Grāmatas bas un nepieradināts. Bas tas ir nevis no kora, bet kad tev nekas nav uz pēdām, kad tu esi plikām kājām. Tātad bas un nepieradināts grāmatas autors, tāds Jans Frerichs, kurš ir dibinājis vienu franciskāņu dzīves skolu Vācijā. Viņš raksta, ka viens no lielākajiem pārpratumiem ir tajā, ka joprojām tiek uzturēta dzīva robeža starp jēdzieniem garīgs un laicīgs vai svēts un nesvēts, svēts un profāns. Viņš raksta, un man šķiet, ka jau pirms kāda laika, kādā pelnu dienas dievkalpojumā to minēju, ka šajā pelnu dienas liturģijā mēs sakam, piemini, ka esi puteklis un pie pīšiem tev būs atkal atgriezties, taču mēs šos vārdus izrunājam un sadzirdam tikai vienā veidā, kā atgādinājumu par mūsu eksistences pārējošo raksturu, lai mēs apdomājam, kā teikt, kāds ir mūsu dienu mērs, par mūsu mirstīgumu, par mūsu ķermeņu pārvēršanos beigu beigās pelnos vai pīšļos. Puteklis pārstāv visu matēriju. Viņš ir kā tāds visas matērijas pārstāvs. Un kā raksta Jans Frerichs, būtu ļoti apvam putekļus vērtēt negatīvi. Jo ja putekļi ir slikti, tad arī visa matērija ir slikta, tad arī visa daba ir slikta, tad mums ir jāpārvar putekļi, tad mums jāpārvar matērija un daba un jānonāk kādā citā, svētākā, labākā, dievišķākā pasaulē. Taču problēma ir, ka šādas labākas pasaules nav. Dievs ir šajā pasaulē. Šī ir tā pasaule, kurā Dievs ir klātesošs. Varbūt sēras par tādu pasauli, kurā viss būs labāk, arī ir tās sēras. Jā, sēras, kā kādam bērnam, ka nav Ziemassvētku vecītes vai zobu feja, vai karuslons, kas lido pa gaisu, ka nav tāda brīnuma zeme, kurā nokļūt par mazām durtiņām zem galda, kā tas izdevās Alisai. Dievs jau ir visu izdarījis, lai kļūtu tāds kā mēs. Mums nav jātiecās kļūt tik svētiem kā Dievs, jo viņš ir šeit. Viņš ir jau visu izdarījis, lai kļūtu kā mēs. Cilvēks ir patiešām puteklis, un tā ir nevis slikta, bet laba zīme. Jo ja cilvēks ir puteklis, ja cilvēks ir daļa no šīs Dieva radības, tad cilvēks ir Dieva bērns. Tad arī puteklis ir svēts un dievišķis. Un ja cilvēks ir puteklis, tad visi putekļi, pat putekļi, nes sevī, ko no radītāja vajag. Bet atgriežoties pie Bībeles, šie stāsti, no kuriem tā sastāv, ir nevis vienreiz par visām reizēm izstāstam un izskaidrojam stāstu, bet gan durvis uz kādu dziļāku patiesību, par kuru šie stāsti vēstī mums. Ja vien mēs ar tiem uzdrošinamies saskarties tā, kā lietus saskaras ar zemi. Bībele sastāv no stāstiem, un tās patiesība ir rodāma starp rindām. Bībele ir mūsu priekšteču pieredze, kas, ja tā var izteikties, ir sarūgusi par stāstiem. Un šie stāsti ir kļuvuši par spoguļiem, kuros vienmēr atspoguļojas kaut kas no mūsu dzīves. Spoguļi, kuros mēs atpazīstam kaut ko no sevis. Tādā ziņā šie stāsti turpinās. Līdzās melnajiem burtiem uz baltajām lapām rindojas tas, ko spoguls atspoguļo. Spoguls paliek tas pats. Tā rāmas paliek nemainīgs un stikls tikpat tīrs, bet bilde spogulī mainās atkarībā no tā, kas parādās tā priekšā. Un mēs nepielūdzam šīs bildes, kas nāk un iet, bet mēs cenšamies tajās pamanīt to patiesību, ko var ieraudzīt tikai spogulī un caur spoguli. Ja Bībele ir spoguls, tad baznīca varētu būt kā trauks. Šim traukam ir izšķiroša nozīme, jo bez tā nebūtu, kur sastapties ar saturu, kas nāk no Dieva. Protams, trauks nav pašmērķis, bet bez trauka nav iespējams.
taču pats svarīgākais ir saturs. Baznīca ir Dieva pieredzes trauks, un šodien mēs zinām, ka šī pieredze nav atrodama tikai dievnamu sienās. Baznīca ir kas vairāk nekā dievnams. Dievs ir pieredzams dzīvē, dabā, bībelē, dievnamā uz ielas. Kā vēstīja leģenda, kad svētajam Franciskam jautāja, kur tad ir viņa klosters, viņš teica, klosters ir visa pasaule. Kristīgā ticība grib iekļaut sevī visu pasauli. Jo gars ir izvējies nevis tikai par dažiem un kādiem, bet izvējies par visu radību. Tāpēc kristīgā ticība ir totāli un radikāli iekļaujoša vēsts un iekļaujoša dzīves praksa. Tā tiecās iekļaut sevī pilnīgi viss, kas ir, arī negatīvo. Tā neko neatstāj ārpusē, tā neko nenovāda, nenošķir, nenodava. Tā pieņem visu, apklāj visu, panes visu, uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Šos vārdus mēs parasti attiecinām uz mīlestību no Pāvila pirmās vēstules korintiešiem, bet varbūt tos var attiecināt arī uz ticību. Un līdz šim cilvēkiem kaut kā nav izdevies šo ticību izkaust. Līdzīgi tāpat kā cilvēkiem nav izdevies izkaust dabu. Un varbūt tāpēc, ka abas radušās no mīlestības, un mīlestība ir tā, kas ir klāt visos tās elementos, visos aspektos, katrā puteklī, katrā dabas puteklī un katrā ticības puteklī. Daba aug, mainās, mirst, augšām ceļas, to ievaino un izmanto, bet pavasarī tā atkal pamostas ar visām brūcēm, kas tai cirstas. Un zīmīgi, ka tieši to arī nozīmē augšām celšanās, ka brūces nav pazudušas. Atceramies, ka Toms var ievikt tajās brūcēs pirkstus. Augšām celšanās brūces izgaismo, tās kļūst redzamas, nevis izgaisina. Kā dzied Leonards Koens, visā ir kāda plaisa, un caur šo plaisu visā spiežas iekšā gaisma. Un varbūt augšām celšanās ir nevis tad, kad viss ir perfekts, šķīstīta viziet, bet jau tagad iekļauj tā sevī visu, kas ir ievainots, saplaisājis, slims un nepabeigts. Nevis kādā nekad nekur zemē, bet jau tagad ir augšām celšanās. Tad, kad mums piedod, kad neesam to pelnījuši. Tad, kad mēs nesākam tiesāt citu cilvēku drazas, jo mūsu pašu drazas mūs pie kājām mētājas, kad mēs izturam to, kas ir, kaut arī gribētu vai būt citādāk, kad mēs nepilnīgo uzlūkojam kā pilnīgu. Varbūt augšām celšanās nav nekas pārdabisks. Ja nu vienīgi tikpat pārdabisks kā pavasars cilvēkam, kurš ir redzējis tikai ziemu. Augšām celšanās ir daļa no mūsu esības. Bet tā kā mēs savu esību vēl tikai mācamies pazīt un apjaust, tad pagaidām redzam no tās tikai daļu. Bet Kristū mums ir atklāts viss, un vēl nav zināms, kas mēs būsim. Un pamazām šo visu mācamies attiecināt arī uz sevi. Zeme griežas ap sevi, riņķo ap sauli, viss atrodas kustībā. Bet šī kustība ir paredzama, šī kustība nav haotiska. Tā ir kāda jēga, tā ir kāda ritme, tie ir kāda ciklu. Arī baznīcas gads ir kā tāds cikls, aplis, kuram sekojot mēs piedzīvojam piedzimšanu un nāvu, vasaru un ziemu, gaismu un tumsu. Arī mūsu dzīves pazīst pavasaru un vasaru, rudenu un ziemu. Mūsu dzīves pazīst dzīves rītu, dzīves vidu, dzīves novakaru, dzīves nakti. Mēs ejam caur noteiktiem posmiem, noteiktiem uzdevumiem, un mēs zinām, tas ir paredzami. Kad esam dzīves vidū, zinām, ka drīz tā pagriezīsies uz rudens pusi. Mēs zinām, ko nozīmē iesākt ko jaunu, kam jaunam ļaut piedzimt, pieredzēt krīzes un arī vecumu nāvu kā dzīves lielos skolotājs. Kādi es redzu vasaras svētku ticību, nobriedušu kristīgo ticību, jo vasaras svētki ir nobriedušas kristietības svētki? Kā es viņu redzu? Šo ticību, kur ieiet savā zenītā, kuras augļi, pamazām sāk nobriest un ienākties. Es teiktu, tā noteikti ir iedvesmojoša ticība. Stipru stāstu pilna, pozitīva,
bet nesaspringta. Tajā mēs atpazīstam kādu vieglumu, kas nesvēpj un nenoviedz savas grūtības, mokas un ēnas. Šī ticība iedam cauri grūtībām un bēdām izterot dziļu mieru un realismu. Tā atrodas taipus vērtējumiem, ka viss ir labi vai nekas nav labi. Un tā zin, ka cīnoties ar pretstatiem vai kādu no tiem atstumjot vai nelaižot pie vārda, problēmas jau nekad nevarēs tikt atrisināts līdz galam. Ticība, kas vienmēr redz, ka glāze ir līdz pusē pilna. Ticība, kas spīd kā gaisma tumsā tā, ka tums nevar to apņemt. Ticība, kurā ir tāds patiesīgs un mīlestības pilns skats uz visu, kas ir. Taču visu pieņemt, kāds tas ir, nenozīmē stāvēt malā. Tas nenozīmē bezpalīdzīgi stāvēt un skatīties. Tas nozīmē ar visu, kas ir, sākt dejot. Ticība, kas sāk dejot ar visu, kas ir. Tas nozīmē iesaistīties, redzēt tālāk par sevi, augstāk par sevi. Pieņemt visu, kas ir, tam tikai tad ir jēga. Ja tu redzi, ka viss var būt pavisam citādāk. Un tu iestājies par to, lai tas par to kļūtu. Bet iestājies, sākot dejot ar visu, kas ir. Un skat, tur kādi soļi sāk kustēties vienā ritmā. Vasaras vidus ir prieks par to, ka tā vasara beidzot ir atnākusi, un arī skumis par to, ka tā aizies. Nu, tas ir skaidrs. Dienas kļūst garāks. Un prieks un skumjas, un mīlestība un sāpes ir arī mūsu lielākās izaugsmas iespējas. Varbūt patiešām ir tā, ka mūsdienu garīgo krīžu iemeslu ir meklējama arī tajā, ka mums cilvēkiem šeit tikpat kā nav iespējams mācīties, atraisīties un sērot, un nespējam uzticēties lielajai realitātei Dievam. Varbūt mums nav iespējas daudz mācīties, kā pieļaut to pārejošo, kas nāk un aiziet. Kā mācīties atlaist, kā ļaut sākties bēdām. Un ja mēs to nemācamies, ja mēs gribam visu paturēt un vienmēr ķerties pie visa, kas nāk un iet, un īpaši paši pie sevis, tad arī neiemācamies to būtisko. Lūk daba, pirmā Bībele, mums māca atvaist tvērienu no pārējošā un pievērsties būtiskajam. Bet būtiskais to redzams tikai tad, kad pārējošajā pamanam plaisu. Un caur šai plaisai tad arī nākam pie gaismas. Manuprāt, kristīgā ticība, šī Jēzus iesāktā kustība, grib, lai mēs veidotos par tiem cilvēkiem, kas katrs esam, kļūt par sevi. Caur nāvu un augšām celšanos, caur aiziešanu un atnākšanu. Ticība, kas nav kāda jauna mācība, bet gan ir dzīves praksa. Dzīve, kas satiekas ar Dievu, kas ir pilnīgi citādāks nekā par viņu domājām. Viņš tiešām ir bas un nepieradināts un ved mūs projām no vēlmes visu kontrolēt. Jo tieši tad, kad mēs atsakāmies no vēlmēm un maldiem, ka viss ir jātur savās rokās, ka viss ir jākontrolē, mēs sākam atvaist, pieņemt realitāti, sākam aptvert nāvu un dzīvi. Un to mums māca otrā Bībele. Vārdi, kurus teica Jēzus. Tas, kurš grib paturēt, tas zaudēs, bet tas, kurš ļaus zaudējumam, iegūs un paturēs. Un varbūt vēl to mums māca vasaras vidus. Šis prieks un skumjas kopā. Bet varbūt mums to māca katram dzīves vidus. Āmen.